Labrīt. Kāpēc jūs man nepateicāt, par ko būs šī intervija? Čau, tu esi dusmīgs uz viņu. Es nezinu, kā viņš tagad rādīsies acīs saviem pedagogiem. Nedrīkst jau kļūdīties. Jā, kā ir ar seksu pirms koncerta? Ko lai tagad saka viņam? Šovā. Jā. Teic par šovu, es viņam, šovā. Jā. Es īsti nespēju, kad es drīkst runāt un kad es nedrīkst. Tā piezīmē, ka bēda, man liela bēda ir mainījies kopš. Mēs tā vienībā dziedājām.